priekšā skatītājiem pirmajā cēliņā Veronika Korškova, Jelgavas specializētā peldēšanas skola, otrajā cēliņā Poļina Kurmeļeva, sporta klubs Delfīns, trešajā cēliņā Ketlina Sepa, top, ceturtajā cēliņā šī pieminētā Turcijas sportis Halime Zulala Zerena, piektajā cēliņā Ugne Mazutaitite, Kauņa, sestajā cēliņā Viktorija Gračova, sporta klubs Delfīns, septītajā cēliņā sportis no Itālijas, starp citu, Alessandra Seņis, Moutīn, un 8. cilniņā Ruta Kozlovska. Nu, šeit pildējums virs 2 minūtēm, BSS Rīdzen DSN. Un būs ļoti interesanti pavērot tagad Turcijas sportisti, jo viņai, principā, ir iespējas pacīnīties par B normatīvas, domāju, noteikti. Viņa jau priekšsīcēs ļoti aktīvi atbalstīja treneris, bet nav šoreiz Kristīna Štaina pildējumā uz muguras. Tieši 200 metros Kristīna. Jā, Kristīna nav. Redzam, šeit tiek atlikts fināls B, bet šķiet, ka nepareizi te būs grafikā A fināls. Nebūs B fināls, būs uzreiz A fināls, jo nebija tik daudz sportists. Šeit ir viens lielais fināls, tā teikt. Skatāmies. Starts no šiem atspērienu konstrukcijas, teiksim tā, tas ir tās divas pieminētās jau manas rīta nianses atspērienu konstrukcija, kurai ir liela nozīme, un tāpat arī šie karodziņi, kas tiek izkarināti virs peldbusēm 5 metrus pirms finiša, un tas iemesls ir vienkārši, lai sportisti zina, kurā brīdī jau ir jāgatavojās šim pagriezienam, lai, nu, tīri cilvēcis netiktu iespriec ar galvu sienā, un teiksim tā, nu, vienkāršā valodā runājot, tāpēc šie karodziņi, bet pēc tam šie karodziņi tiek noņemti citās distancēs, lai tas netraucē. Bet šeit, nu, redzam, šie melnie karodziņi, sportists redz. Tūlīt man jāveic pagrieziens, un lai viss ir precīzi. Un tur tiesneši tad arī pie gala fiksē, vai ir bijis pieskāriens. Ja nav bijis pieskāriens ar roku, nu, ja pieskāriens vienkārši netiek veikts, un tad šis rezultāts tiek anulēts, un rezultāts vienkārši netiek ieskaitīts. Nu, šobrīd mēs dzirdam turku. Un šeit tribīnē šoreiz no manis pa labi, viņš ir ļoti aktīvs. Viņš ir tas, ka viņa, nu, es nezinu, dzīvesbiedrinēji, tas īpaši nepatīk, ausis tiek spiesas iet, bet šis treners tur līdzteis, pat, teiksim, tā ir ļoti aktīvs, bet, nu, turku sportis pagaidām nav. Pat pirmā ir Ketlina Sepa no Igaunijas, otrā ir Lietuviete, Mazutaitite, un trešā Halime Zerena no Turcijas. Un domāju, ka turpinājumā Turcijas sportis varētu pat aiziet garām, grūti spriest, kā ir sadalījis spēks. Nu, priekšs sīkstēs ļoti aktīvi pa CP un, nu, pēc treneriem atbalsts lika, kad iet pat uz visu rezultātu. Tagad skatāmies, nu, šeit ir trešais un ceturtais celiņš, Ketlina Sepa pret Halime Zulala Zerenu. Nu, Ketlina Sepu mēs jau ziemā Latvijā redzējām, ziemas čempionātā Daugavas sporta namā. Arī bija viena no ātrākajām, pat vairākās distancēs, bet šeit Turciet iet garām. Turku sportisti jau ir pirmā un visai pārliecinoši pirmā Ketlina Sepa. Ketlina nespēja noturēt šo tempu, un tagad Turcijas sportis pat pārliecinoši aiziet garām bez variantiem. Un bez variantiem, ka viņam vinnēs. Un mums gan ir jāfiksē vēl rezultāts, tas ir galvenais, un šeit, principā, pat uz labu rezultātu ir Turcijas sportisti. Fiksējam 2:13:39. Un tas ir B kvalifikācijas normatīvs, tas nav A normatīvs, bet B normatīvs Halimai Zerenai ir izpildīts. Redzam, cik viņa bija ātrāka par pārējām pēdējos 50 metros, pārliecinoši ātrākā. Nu, varbūt sākumā nedaudz pietaupies, bet jā, šoreiz arī trīnieks bez latvietēm. Redzam, šeit ir Halime Zerena no Turcijas. Nu, šai dāmai tātad pirmā vieta 200 metros peldējumā. Muguras. Jā, dāmas tagad dāmas pametīs peldbasēnu, un mums vīriešiem arī būs tas pats, ka būs viens